No šodienas Latvijā var norēķināties tikai ar eiro. Pārējais jauno valūtu radījusi galvas sāpes taksometru vadītājiem. Vairāk par to stāsta kolēģis Uldis Birziņš. Pāriešana uz eiro radījusi stresu nevienā vien taksometru vadītājā. Šoreiz vainīgs ir nevis jaunās naudas zīmes, bet gan skaitītāji, kuriem obligāti jāatrodas visos taksometros. Tie ļoti īsā laika periodā bija jāpārprogrammē no latiem uz eiro. Ja būtu burvi nūjiņi mums, tad mums būtu viss jau 1. Janvārī, kā pulkstenis 12 nositām, mēs čakšus uzsitām un visas mašīnas pāriet uz eiro, bet diemžēl dzīvē tā nenotiek. Ir rindas un ir apkalpotājs katram uzņēmējam savus apkalpotājs, kurš ir tiesīgs tikai gar tiem skaitītājiem vispār tur krāmēties. Un attiecīgi, protams, ka viņi arī ir cilvēki, ja, un rindas kārtībā. Sastaptie taksometra vadītāji atzīst uz skaitītāju pārprogrammēšanu esot bijis jāgaida ilgi. Vairāk šoferīši nevēlas runāt kameras priekšā, bet pastāsta, pieteikušies oktobrī, bet pārprogrammēšana esot bijis iespējama 14. Janvārī. Lielajām taksometru firmām klājies nedaudz vieglāk. Jāpiesakās bija 20 vai 15 dienas iepriekš, patiesībā ilgi bija jāgaida. No 2000 Rīgā esošajiem taksometriem aptuveni 1200 spēkratos atrodas firmas Mikom skaitītāji. Uzņēmuma pārstāvi kameras priekšā nevēlas runāt, bet atzīst, visi, kuri gribējuši skaitītājus pārprogrammēt, līdz 14. Janvārim to arī izdarījuši. Ātrāk to izdarīt nesot bijis fiziski iespējams. Rīta panorāma novēroja, ka uz pārprogrammēšanu Rīgā ieradušies arī taksometru vadītāji no Rēzeknes un Krāslavas. Citu variantu nav. Skaitītāji ir jāpārregulē, citādāk braukt nedrīkst, tā kā jāgaida vien rindā. Un ja kaut kas nesanāka pirmo reizi, tad pat nezin, kad to mašīnu vēl varam atkal ielikt nākamajā, jā, jo tiešām ir ļoti, ļoti liels noslogojums apkalpotājiem. Burtiski ik pa 10 minūtēm tur ir pa viss tā kā pa sekundē bezmaz sadalīts. Taksometri, kas aprīkot ar citu firmu skaitītājiem, problēmas nesot izjutuši. Ir kārtībā, ir jau tevonie tarifi priekšā. Ilgi bija jāstāv rindā, lai nomainītu? Nē, sarunāju konkrēti un aizbraucu noteiktā laikā un samainīju. Tikmēr taksometra pasažieriem jāatceras, no šā gada skaitītāji cipara rādītāju uz priekšu griezīsies krietni ātrāk kā ierasts. Iemesls – eiro vērtība ir zemāka par latu vērtību. Uldis Birziņš, Edgars Bite, Latvijas televīzija.